Re, viss ēters ir te! 24. Februārī viss mainījās. Ne tikai Ukrainā, kur bija iebrucis Krievijas karaspēks, bet arī daudzās dzīves jomās, un viena no tām ir žurnālistika, kurā strādājošie un pavisam konkrēti Ukrainā esošie vai par kara fronti ziņojošie, vienā dienā bija kļuvuši par kara reportieriem. Kāda ir žurnālistikas loma kara apstākļos? Kādas ir tās iespējas un atbildība? Tam ir veltīta konference, uzticēšanās un patiesība, kas notiks rīt. Un šorīt mums uz sarunu pievienojas viena no rīkotāju pārstāvēm – Baltijas mediju izcilības centra izpilddirektora Gunta Sloga. Labrīt! Labrīt! Es pieļauju, ka 11. novembris kā brīvības cīņā kritušo piemiņas diena nav pavisam nejauši izvēlēts. Varbūt, ka tā ir sakratība, bet nu, šķiet, ka tā cīņa, kas Ukrainā notiek, tiešām ir tieši par brīvību un drošību, savukārt žurnālistika un informācija, nu, tā kā varētu būt viens no no tiem cīņas instrumentiem arī par brīvību. Jāsaka, ka 11. novembris ir arī Baltijas mediju izcilības centra dzimšanas diena. Un, protams, mēs esam pagodināti, ka mums ir dzimšanas diena šādā dienā. Un, jāsaka, ka šī konference ir visu trīs Baltijas sabiedrisko mediju iniciatīva. Un katru gadu tā notiek citā Baltijas galvaspilsētā, un šogad tā ir Rīga. Un tiešām, kā jūs sakat, ir notikusi tāda visāda apstākļu sakritība, ka tieši šajā dienā mēs runājam par žurnālistikas lomu kara apstākļos, jo skaidrs, ka runājot ar visu mediju pārstāvjiem, kas ir šīs būtiskākās lietas, par ko jūs gribētu runāt ar saviem kolēģiem, tad skaidrs, ka tas, kā mēs atspoguļojam karu, kā tas ir ietekmējis medijus, kā vispār maina mediju lomu, ka no šie ir šie būtiskie jautājumi. Mūsu skatītāji kopš 24. februāra patiešām ir sekojuši līdz arī kolēģu darbam Ukrainā, turpat te vai pie pašas frontes līnijas par šo pašaizliedzīgo, par drosmīgo darbu. Daudz atzinības, tā skatā arī valsts apbalvojumi ir saņemti, bet, kā jūs teiktu, kā žurnālistikas izaicinājums kara laikā var raksturot? Jo šo izaicinājumu nav maz un tie nebūtu nav vienkārši. Jāsaka, ka interesanti, es gatavoties šajā konferencē runāju arī, un viņi būs mums rīt, kas ir ļoti būtiski jāsver, ka mums tiešām būs tādi arī pasaules līmeņu vārdi, kara žurnālisti kā BBC, Bellingcat un Ukraiņu žurnālisti. Un visi viņi saka, ka tas interesantais, ka neviens nebija līdz galam sagatavojies. Pirmkārt, tiešām šī vispār žurnālistu gatavība karam, ne tikai tiem, kas brauc uz kara zonām par tādām elementārām lietām, vai viņi bija izgājuši apmācības, bet arī visām redakcijām kopumā, vai viņas ir gatavas šādām lietām. Un tad, protams, ir šie nākamie jautājumi, kas ir tādi, es teiktu, pat vēl būtiskāki. Ar ko saskaras mediji visā pasaulē? Šobrīd mēs redzam, ka pasaule ir ļoti polarizēta, pasauli cilvēki uztver melnbalti, emocionāli, un šī tāda vēl papildu slodze medijiem, kur nereti daļa sabiedrības uzskata, ka medijiem ir jāatspoguļ arī karš kaut kādā noteiktā rakursā. Un visi mediji līdz ar to arī ir tāda papildu spiediena, kur kāds iedomājas, ka medijam varbūt nevienmēr ir jāievēro tas, ko nu, BBC arī postulē kā šo neutralitātes principu, bet ka medijam arī būtu jābūt kaut kam vairāk. Un arī par to mēs diskutēsim, vai medijam ir jābūt kaut kam vairāk kara apstākļos, piemēram, jo lietuviešu būs šis piemērs, kur šis viņu viens no slavenākajiem žurnālistiem Andris Tapiņas, viņš regulāri vāc naudu militārai tehnikai, ko piegādāt Ukrainā, un arī zinu, ka Lietuvā iekšienē mediju vidē ir diskusija, vai žurnālistam ar to jānodarbojas. Šis pats Bellingcat, viņi papildus savam ikdienas darbam vāc dažādus materiālus, ko pēc tam varētu izmantot iespējamos tiesas procesos pret cilvēkiem, kas pastrādājuši kara noziegumus. Tā kā ļoti daudz tādu būtisku jautājumu. Polarizētā vidē, kā jūs arī sacījāt, noteikti daudz dažādu polarizētu ekspektāciju no medijiem. Jo, ja medijas sabiedriskais, kuram šī daudzpusība un neutralitāte jāievēro, nerunā kaut kāda konkrēta, varbūt, skatītāja, lasītāja vai klausītāja valodā, tad uzreiz nu, tāda sabošanās var notikt. Kas tas ir? Pilnīgi šķērsām kaut ko runājat. Bet te ir tas jautājums par to, kā tā kopējā mediju pratība paralēli ir attīstījusies. Vai tās līmenis līdz ar to ir nospicējies šī gada laikā, vai nu, par to īsti nevar runāt? Jo tas, protams, arī ir svarīgi nošķirt uzticamu objektīvu žurnālistiku no, no kaut kādiem atsevišķiem youtuberiem, blogeriem, kurus tagad, nu, kā mēs sakam, katrs var kļūt par mediju, bet ne visi ir mediju tādā klasiskā izpratnē. Un, diemžēl, man ir jāsaka, lai arī aptaujas rāda, ka cilvēki paši viņu parasti priekšķirt par to, cik viņu ir mediju pratība, ir diezgan augsta, bet, kad jau ir tādas konkrētākas padziļinātas sarunas, tad mēs redzam, ka nav. Un, manuprāt, arī šis karš un viss, kas pēdējos gados ir noticis attiecībā, kā jūs teicāt, dažādu grupu ekspektācijās pret mēdiem parāda, ka
lielai daļai sabiedrības nav izpratnē, kas ir mēdija, ka mēdija ir šie profesionālie žurnālisti, un tas vairs nav svarīgi. Viņi var strādāt arī TikTokā, bet viņiem ir jābūt profesionāliem žurnālistiem. Un mēdiji ir tie, kas līdz ar to var piedāvāt šo kvalitīvo informāciju, un mēdiji nav tie, kas strādā kāda labā vai atspoguļo tikai vienas puses viedokli. Un mēs to redzam arī pēdējā laikā Latvijā, ir konkrēti politiķi, konkrētas grupas, kas, protams, sabiedriskais mēdijs ir pirmais, kam viņi uzbrūk, bet mēs redzam, ka ir arī viņi uzbrūk citiem komercmēdijiem. Un tas, tā viņu vēlme būtu, lai mēdiji darbojas pēc kaut kāda viņu iedomāta principa, un, manuprāt, tā galvenā problēma ir tā, ka cilvēkiem nav izpratnes, kas tad ir mēdijs, ka mēdijs ir neatkarīgs, ka mēdijā var tikt pārstāvēti visi viedokļi, arī tādi viedokļi, kas kādam nepatīk, bet tieši tāpēc... Tas ir mēdijs, kurā mēs tad iegūstam plašu pasaules ainu. Te gan ir tas nākamais jautājums, par ko mums arī būs rīt viena no panel diskusijām, vai arī mēdija pusē viss ir kārtībā, un vai mēdija vienmēr ir pietiekami atbildīga un tiešām pārstāv visu sabiedrības grupu intereses. Nu, ko, daudz dažādu tematu, ļoti aktuālu tematu, un mēs noteikti novēlam, lai vērtīga rītdienas diskusija ar tādām labām atziņām, ko pēc tam arī īstenot ikdienā. Par redakcijām, par uzticību, par pieredzes apmaiņu, tiešām nu, no visa, kas varētu šajā kontekstā par uzticēšanos un patiesību nākt priekšā. Jā, un ja kāds ir uznāt vairāk par medijiem, var droši pievienoties LSM tiešraidē, un manuprāt, šī arī lieliski iespēja plašākai sabiedrībai vairāk saprast, kas tad ir mediji un kas viņus uztrauc. Patiešām. Paldies par sarunu. Paldies lielu. Guns Loga, Baltijas mediju izcelības centra izpilddirektora, bija pie mums šeit studijā. Tātad rīt, 11. novembris no 10. līdz 6. vakarā, Baltijas mediju izcelības centra rīkotā konference, uzticēšanās un patiesība arī LSM tiešsaistē. Tiešām tā būs skatāma visu šo konferenci.